Labdien, cienījamie nākotnes parka skatītāji! Šodien ir tā izdevība mazliet pieskarties tādām laptopu lietai, kura jau kaut kādu neilgu laiku no pagājušā gada ir parādījusies Latvijas tirgū. Tas ir Dell, varētu teikt, viens no dārgākajiem laptopu galiem, jeb datorpusi domāti spēļu mīlētājiem. Šeit runa iet par Dell Alienware datoru. Pirmkārt, viņš ir īpaši ar to, ka tas ir brands Alienware apzīmējās, kas tas ir citplanētietis, un viņi izmanto gan datoru vizualizācijā, tātad citplanētiešus, visādas gaismas, visādas funkcijas, un īpaši pievērš uzmanību tam, lai šie te materiāli, kas tiek izmantoti datora ražošanā, būtu īpašas kvalitātes. Pats dators, piemēram, tā visa virsma ir gumijota plasmas. Gumijota plasmas ļoti, ļoti patīkami ir turēt viņu rokās, plus arī patīkami arī paša lietošanas laikā, kad arī, nu, piemēram, šeit ir tā pati gumija saglabāta. Ja? Nav tā, ka vāks ir vienā materiālā, ja? Iekšā ir cits materiāls un tad vēl ir cits materiāls. Ja? Tad viss ir, nu, viņš būtībā ir no viena gumijota plasmas materiāla, neslīd rokas vispār. Ja? Ir zonas, kurām var mainīt krāsas, piemēram, klaviatūrai var nomainīt trīs zonas ir, kur var nomainīt krāsas, var logotipam nomainīt krāsas, un to gaismu var mainīt atkarībā no tā, pat arī krāsu, kad viņš ir pieslēgts pie lādēšanas, vai viņš nav pieslēgts pie lādēšanas. Nu, ja mēs skatāmies uz to vizuālo, ja, tad nu, viņš ir mazliet bērnišķīgs tomēr. Viņam ir izliektas formas, viņam ir cicinēties galva, viņa tāda, nu, ir viņš bērnišķīgs tomēr, un tās krāsas arī tādas. Nu. Klaviatūra ir diezgan ērta, ir pogas spiežās arī diezgan ērta, patīk, ka viņš ir izgaismojams, nozīmē to, ka tumsā var strādāt arī, jā, var gēmotojas strādāt. Šeit ir dizaina elementi, šeit, piemēram, ja mēs skatāmies lielākus Alienware, tad šeit, piemēram, ir skaļruņi, tad šeit nav skaļrunas, piemēram, jo šis ir viens no jaunākajiem pēdējiem moduļiem, kas viņiem bijuši, ir, tātad, ir 14 solu laptops. Šim ekrānam arī pārkot var izvēlēties, piemēram, šo te pašu izšķirtspēju. Šeit ir 1600x900 HD plus kvalitāte. Jo. Ja no interneta sūta, tur var izvēlēties gan cietos diskus, cik lielus, kādus SSD vai parastos, vai tāda izšķirtspēja, šitāda izšķirtspēja, operatīva atmiņa tik liela, Bluetooth sistēma tāda. Kas man patīk patiesībā ļoti labi, tas, kad kādā veidā notiek dzesēšana. Ja, piemēram, tiek spēlētas spēles šajā gadījumā, šī datora noteikti ir ļoti karsta gan video, čips, gan cietais disks dod lielu karstumu, tad šajā gadījumā viņam ir gaisa iesūkšana ir šeit, šajā posmos, šajās vietās, ja. Un izpūšana noteikti ir patās augšā. Vienīgā nianse tāda, ka ja izmanto, piemēram, šo datoru uz mīkstiem pārsegumiem, piemēram, tajā pašā gultā vai dīvānā, tad jāuzmem to, kad lai būtu tomēr kaut kāda iespēja ievilkt šo gaisu iekšā. Man patīk tas, ka viņam ir, piemēram, šajā gadījumā ir diskie kārta, ir šādā formātā, nav piemēram, kaut kāda izlicoša iekārta, base, ja, kuru dažkārt var vai nu tur nolūst, izlicot ārā, ja, vai grab, ka pārvietojoties, ka viņa pakrata, viņš tur grab iekšā. Ja. Viņam ir i7 procesors, viņam ir 8 GB RAMs, ja, jau 1600 MHz. Ja. Nu, cietais disks, diemžēl, viņam ir parastais, nav SSD disks, ja. Ja mēs runājam tādu kārtīgu geimošanu, pusotru stundu viņš nolūks, ja. Ja tur, nu, multiplayers, jā, nu, tur varētu būt kaut kādu stundu, 40 minūtes, varbūt, ja. Ja uz pilnu izšķirtspēju, pilns viss uz pašu skaļāko laiku, tad, nu, protams, tad ir jāpieslēdz. Pilna jauda nozīmē to, ka es viņu iegādājos. Man nav jādomā par to, ka man ies vai man neies jaunākās spēles šajā gadījumā, ja game. Ja es iegādājos datoru, piemēram, tiem pašiem 500 latiem vai pa 400 latiem, nu, tur jau jāskatās ir par to, ka man kaut kas varētu pietrūkt, lai es viņu varētu kaut ko ziņu palaist. Ja.